Labdien, cienījamie skatītāji un klausītāji! Man šodien ir tas gods stādīt priekšā mūsu konferences pirmās daļas runātājus. Kā pirmais mūs uzrunās Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnesis Mārtiņš Šmits par šī gada aktualitātēm Eiropas cilvēktiesību tiesā. Mārtiņa Mita uzrunāja sakos mans izklāsts par Eiropas cilvēktiesību tiesas šī gada aktualitātēm Latvijas lietās savukārt ar Latvijas aktualitātēm cilvēktiesību mehānismos, ANO un Eiropas padomē, mūs iepazīstinās Latvijas pārstāvs starptautiskajās cilvēktiesību institūcijās Kristīna Līce. Konferences pirmo daļu noslēgsim ar diskusiju, kuras laikā centīsimies atbildēt uz skatītāju un klausītāju jautājumiem. Kā jau direktore ievrācināja atgādināja, jautājums ir iespējams uzdot zem tiešraides. Tad es arī lūkšu tiesnešu Mitkungu ar savu uzrunu. Paldies, Arina. Es pievērsīšos diviem jautājumu blokiem. Viens ir, kā COVID infekcija ietekmē pašas tiesas darbu un kādas ir attiecības starp šo situāciju gan pašā tiesā, gan arī kā tas var atsaukties uz lietām, kas tiesā jāizskata. Gan es arī pieskaršos, manuprāt, interesantiem lielās palātas spriedumiem, kas ir taisīti laika periodā kopš iepriekšējās konferences. Tātad pirmais jautājuma bloks par COVID ietekmi uz Eiropas cilvēktiesību tiesas darbu. Nu, pirmā kārtām jāsaka, ka tā kā Eiropas cilvēktiesību tiesa atrodas Strasbūrā, tad uz to attiecas Francijas teritorijā noteiktie ierobežojumi. Un Francija ir viena no valstīm, kas diezgan lielā mērā tika skārta un kur ierobežojumi bija stingri. Pavasarī, to mēs izjutām it īpaši, lielās palātas sēdes Eiropas cilvēktiesību tiesā netika noturētas, bet palātas sēdes, tas ir tiesu debates, notika rakstveidā. Tas principā pēc savas pieredzes var teikt, ka tas diezgan varēja just darba pieaugumu dēļ tā vien. Attiecībā uz pusēm, kas vēlas iesniegt iesniegumus Eiropas cilvēktiesību tiesā un valdību, procesuālie termiņi pavasarī tika pagarināti par vienu mēnesi, gan sūdzību iesniegšanai, gan pušu iesniegumiem tiesvedību ietvaros. Tagad rudenī arī ir ierobežojumi, taču tie ir daļēji stingri. Šobrīd lielās palātas sēdes tiek noturētas, un tas tiek darīts ar videokonferences starpniecību. Palātas sēdes arī tiek noturētas ar videokonferences starpniecību, bet tiesneši, kas atrodas Strasbūrā, atrodas vienā telpā, savukārt tie, kas neatrodas Strasbūrā, piedalās no tās vietas, kur viņi atrodas. Procesuālo termiņi rudenī nav pagarināti, bet apmeklētājiem Eiropas cilvēktiesību tiesa ir slēgta. Tātad nedz attiecībā uz lielās palātas sēdēm, nedz attiecībā uz bibliotēku, nedz arī kādām citām vizītēm. Kopumā jāsaka, Eiropas cilvēktiesību tiesa ir veiksmīgi tikusi galā ar darbu tālstrādes režīmā. Izskatīto lietu skaits nav būtiski mainījies. Šobrīd 2020. Gadā līdz novembrim Eiropas cilvēktiesību tiesa ir izskatījusi 33257 iesniegumus. Kopumā 2019. Gadā šis skaitlis bija 34000, tā kā principā tas ir tas pats. Jāpiemin, ka izskatīšanā šobrīd kopumā Eiropas cilvēktiesību tiesā ir 61250 sūdzības. Tas skaitlis apmēram ir konstants un daudz nemainās no gada uz gadu. Attiecībā uz Latviju var minēt, ka izskatīšanā atrodas 382 lietas, no kurām 253 gaida tiesneša lēmumu par pieņemamību. Tātad absolūti lielākā daļa. Kā COVID situācija atsaucas uz konvencijā garantētajām tiesībām? Pirmām kārtām jāpiemin, ka 10 konvenciju ratificējošās valstis, tai skaitā Latvija,
atkāpās no atsevišķiem konvencijas pantiem, izmantojot 15. pantā noteikto iespēju. Deviņas valstis, tā skaitā Latvija, ir atjaunojušas pilnu konvencijas darbību, tikai Gruzija saglabā atrunu, nevis atrunu, bet tātad ir atkāpusies aiz vienu no 8 konvencijas pantiem līdz nākamā gada 1. janvārim. Eiropas cilvēktiesību tiesai nav līdz šim nācies vērtēt atrunu pamatotību, bet šai sakarā var pieminēt, ka norisinās interesanta debate, vai Covid situācija ir tā, kuras dēļ būtu jāaizdara atkāpes no konvencijas vai ar Covid kontekstā noteiktajiem ierobežojumiem varētu tikt galā, izmantojot esošos ierobežojumu mehānismus, piemērojot katru tiesību. Interesanti arī pieminēt, kad attiecībā uz pantiem, no kuriem ir izdarītas atkāpes, ir atšķirības. Ir piemēram valsts Igaunija un tāpat Gruzija, kas ir atkāpusies no tiesībām uz taisnīgu tiesu. Latvija, piemēram, neatkāpās no taisnīgas tiesas garantijām. Vēl var minēt, ka ir arī atšķirības attiecībā uz instrumentiem, no kuriem atkāpes tiek veiktas. 7 valstis atkāpās no starptautiskā pakta par pilsoniskajām politiskajām tiesībām. Ja, tātad 3 valstis, kuras bija atkāpušās no Eiropas cilvēktiesību konvencijas, neatkāpās no starptautiskā pakta par pilsoniskajām politiskajām tiesībām, kas samērā līdzīgu regulējumu nosaka. Tā kā es domāju, ka atkāpju jautājums ir pateicīga tēma zinātniskam darbam, ja kāds meklē šādu tēmu. Otrais jautājuma bloks, kas saistās ar Covid situāciju, ir lūgumi pēc pagaidu noregulējuma. Ir saņemti tiesā vairāki 100 šādi lūgumi. Tātad tiesas procesa noteikumu 39. pants paredz iespēju personām, lai uzturētu sūdzības priekšmetu, tātad, kuras vēlas iesniegt iesniegumu Eiropas cilvēktiesību tiesā, apgalvojot, ka viņa tiesības ir pārkāptas, un lai būtu šī iespēja, ka tiesa izskata viņa iesniegumu, un lai novērstu tūlītēju neatgriezenisku kaitējumu, persona var lūgt Eiropas cilvēktiesību tiesai izdot pagaidu noregulējumu. Nu, kā klasisks piemērs ir lūgumi neizraidīt uz valsti, kad pieņemts jau ir lēmums personu izraidīt uz kādu valsti, un persona apgalvo, ka izraidīšanas gadījumā pret viņu tiks vērsta vardarbība, piemēram, pārkāpjot Eiropas Savienības konvencijas 3. pāntu. Pagaidu noregulējumu lūgumi Covid situācijas kontekstā skar plašu jautājumu loku. Te skaitā daudz attiecas arī uz izraidīšanas jautājumiem. Ir lūgumi, piemēram, pārvietot no konkrētas ieslodzījuma vietas, bailēs saslimt ar Covidu, lūgumi veikt kādus citus pasākumus, lai aizsargātu veselību un novērstu inficēšanās risku. Liela daļa lūgumu tiek noraidīti, jo tie neatbilst stingrajiem kritērijiem. Tā skaitā lūgumi par vispārējiem pasākumiem, piemēram, atcelt kādas pilsētas vai ostas, pilnīgi blokādi, kas tika noteikti ierobežojumu kontekstā. Šai sakarā ir jāatcerās, ka pagaidu noregulējums var tikt prasīts, lai novērstu personīgu, tūlītēju un neatgriezenisku kaitējumu, un lai Eiropas cilvēktiesību tiesa varētu vēlāk izskatīt sūdzību pēc būtības, kamēr šis kaitējums nav nodarīts. Izskatītu lietu, kur apstrīd ar Covid saistītu valsts darbību vai bezdarbību, vēl nav. Var minēt, ka viena tāda lieta, kas jau ir izskatīta, bet vēl nav pasludināta, ir Meilo pret Franciju. Nolēmums tiks pasludināts 3. decembrī. Šajā lietā iesniedzējs apstrīdēja Francijā īstenotos pasākumus Covid ierobežošanai. To, ka nepietiek testi, to, ka nepietiek dažādi profilaktiskie līdzekļi, lai novērstu inficēšanos,
un sūdzība satura apgalvojumu, ka īstenotie pasākumi pienācīgi nenodrošināja konvencijas otrā panta tiesības uz dzīvību, trešā panta brīvība no spīdzināšanas, astotā panta privātās un ģimenes dzīves un desmitā panta vārda brīvības īstenošanu. Komunicētas ir vismaz sešas lietas pušu apsvērumu saņemšanai, tātad sūdzības ir reģistrētas un pusēm tiek lūgtas sniegt paskaidrojumus. Kā jaunāko var minēt lietu Abagjan pret Krieviju, un šajā lietā iesniedzējs bija Instagramā ievietojis komentāru par to, ka attiecīgajā valsts reģionā netiek reģistrētas COVID diagnozes, un lai piereģistrētu COVID kā patieso nāves cēloni, ir jāpiedāvā nauda. Iesniedzējs tika sodīts par nepatiesu ziņu izplatīšanu ar naudas sodu, un tātad Eiropas cilvēktiesību tiesa šobrīd uzdod pusēm jautājums par iespējamiem konvencijas 6. Panta tiesības uz taisnīgu tiesu un 10. Panta vārda brīvību pārkāpumiem. Tātad, kā mēs redzam, Covid situācija visdažādākajos veidos var ietekmēt gan mūsu dzīvi, gan konvencijā baudīto, nostiprināto tiesību baudīšanu. Ar to es esmu pārgājis pie otrā jautājuma bloka Lielās palātas lietu pārskatu. Jāsaka, ka laika posmā gada laikā kopš iepriekšējās cilvēktiesību diskusijas Lielās palātas darbs ir zināmā mērā pagājis imigrācijas lietu zīmē. Tātad tas imigrācijas krīze, ar ko Eiropa saskārās pirms pāris gadiem, tātad šobrīd ir nonākusi līdz risinājumiem Lielajā palātā. Tātad četras lietas ir saistītas ar dažādiem imigrācijas jautājumiem, faktiski no 10 lietām, ko Lielā palāta ir skatījusi. Viena lieta, par kuru es gribētu runāt detalizētāk, ir Ilijas un Ahmets pret Ungāriju, kas skar konvencijas 3. un 5. pantu un attiecas uz valsts pienākumiem izraidot personu, kad patvērumu pieteikums netiek izskatīts pēc būtības, kāda ir tās pienākumi. Un otrs jautājums, vai atrašanās tranzīta zonā uz sauszemes robežas veido brīvības ierobežošanu. Tātad īsi par lietas apstākļiem šī lieta iesniegumu iesniedz divi Bangladešas pilsoņi, kas pārvietojās caur Eiropas valstīm, viņa mērķis bija Rietuma Eiropa. Viņi tātad šķērsoja Serbiju un atdūrās pret Ungārijas žogu un izveidot speciālu tranzīta zonu, kur viņiem bija iespēja iesniegt patvēruma lūgumu un tātad gaidīt, kamēr tas tiek izskatīts. Viņi fiziski nevarēja iekļūt Ungārijas teritorijā, un bez, tur bija tātad gan žogs, gan arī sārgi, un bez piekrišanas viņi arī nevarētu atgriezties atpakaļ Serbijā. Tātad viņi lūdza patvērumu status, kas tika vēlāk noraidīts, un tas tika noraidīts neizskatot pēc būtības, jo Ungārija uzskatīja Serbiju par drošu valsti, un tātad viņi tika atgriezti atpakaļ Serbijā, un iesniedzēja sūdzes par to, ka pastāv risks, ka Serbijā viņi netiks pielaisti pie patvērumu procedūras, un ka ķēdes reakcijas rezultātā viņi tiks izraidīti uz valsti, kur viņus gaida trešā panta pārkāpums. Kādi tie pamatprincipi, kas ir svarīgi, kas izriet no šīs lietas un uz kuru bāzes tā tika skatīti? Tātad, ja ir situācija, kad patvēruma pieteikums netiek izskatīts pēc būtības, izraidošajai valstī ir jāpārliecinās, ka pirmkārt uzņēmēja valsts nodrošina adekvātu patvērumu procedūru un otrkārt, ka personas nenonāk sadzīves apstākļos, kas paši par sevi pārkāp trešā panta prasības,
kā Eiropas Savienības tiesa jau agrāk to ir teikusi lietā MSS pret Beļģiju un Grieķiju. Drošo valstu saraksti kā tādi nav pretrunā ar konvenciju, bet tiem ir jābalstās uz pamatotu katras situācijas un patvērumu sistēmas izvērtējumu. Tātad šajā gadījumā Serbija kļuva par drošu valsti Ungārijas uzskatā 2015. Gada jūlijā, laikā, kad Eiropa pārpildīja starptautisku aizsardzību meklējošas personas. Citi norādītie iemesli bija tādi, ka Serbija ir saistoša starptautiskās konvencijas un tā saņem līdzekļus no Eiropas Savienības fondiem patvērumu sistēmas uzlabošanai. Ungārijas tiesas nevērtēja riskus, kas izriet no citas starptautisko organizāciju ziņojumiem, jo īpaši ANO augstā komisāra bēgļu lietās ziņojumiem, ka Serbija arī pati atzīst Ziemeļmaķedoniju par drošu valsti un neizskatot patvērumu pieteikumus novada patvērumu meklētājs tur, kur, no kurienes tālāk tie nonāk Grieķijā, kur Eiropas cilvēktiesība tiesa jau bija atzinusi, ka patvērumu sistēma nespēja garantēt sadzīves apstākļus, kas atbilst trešā panta prasībām. Ungārijas iestādes nenovērsa šos riskus, piemēram, pieprasot garantijas no Serbijas par patvērumu pieteikumu izskatīšanu, bet tā vietā viņi nogādāja iesniedzējus pie Serbijas robežas, liekot nelikumīgi principā šķērsot robežu. Eiropas cilvēktiesību tiesa, ņemot šos apstākļus vērā, konstatēja trešā panta pārkāpumu. Attiecībā uz piekto pantu sūdzība bija tāda, ka ir ierobežota iesniedzēja brīvība, jo viņi tātad nevar iekļūt Ungārijā un nevar atgriezties Serbijā, jo tiem draud izraidīšana šīs ķēdes reakcijas rezultātā. Un Ungārijā nav likuma, kas skaidri regulētu viņu uzturēšanos kā brīvības atņemšanas situāciju. Principi, pēc kuriem Eiropas cilvēktiesību tiesa vadījās šajā lietā, ir sekojoši. Pirmkārt, nošķirot pārvietošanās brīvības ierobežojumu no brīvības atņemšanas patvērumu kontekstā, Eiropas cilvēktiesību tiesas pieeja jābūt praktiskai un reālai, atzīstot valstu tiesības kontrolēt savas robežas un veikt pasākumus pret personām, kas cenšas apiet imigrācijas ierobežojumus. Ir piemērojami tie paši principi, kas izriet no lietām par lidostu tranzīta zonām un uzņemšanas centriem. Proti, ir jāvērtē iesniedzēju situācija un viņu pašu izdarītās izvēles, ir jāvērtē valstī esošais tiesiskais regulējums un tā mērķis, un ir jāvērtē ilgums un procesuālie aizsardzības līdzekļi, kā arī ierobežojumu raksturs un intensitāte. Un tad nošķirot, vai pārvietošanās brīvības ierobežojums var, vai personas brīvības ierobežojums, īpaši svarīgi ir ierobežojuma raksturs un intensitātes pakāpe. Tātad, vērtējot situāciju Ungārijā, Eiropas cilvēktiesība tiesa konstatēja, ka iesniedzēji pameta Serbiju un vēlējās iekļūt Ungārijā pēc savas brīvas gribas. Viņiem nav nekādas īpašas saiknes ar Ungāriju. Likumdošanas mērķis, kas attiecās uz attiecīgo situāciju, bija regulēt tranzīta zonas. Un iesniedzēji palika tranzīta zonā, lai sagaidītu patvērumu procedūras iznākumu. Šāda veida uzturēšanās ilgums bija regulēts tiesību aktos, un tas bija ievērots 23 dienas kopumā. Ungārijas iestāžu rīcība, ņemot vērā cilvēku plūsmu, ar ko tām bija jātiek galā, ir tika vērtēta kā aktīva. Pārvietošanās brīvība no vienas puses bija būtiski ierobežot, taču atšķirībā no lidostām iesniedzējiem tomēr pastāvēja iespēja pamest tranzīta zonu, un tā iespēja bija ne tikai teorētiska, bet arī praktiska. Lidostās ir nepieciešams sagaidīt lidmašīnu un arī atļaut iekļūt tajā un veikt lidojumu.
Šajā situācijā abas valstis savstarpēji akceptēja iesniedzēju atgriešanos Serbijas teritorijā. Šajā spriedumā arī vēl ir detalizēta analīze par 3. un 5. pantu savstarpējo sasaisti. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa nonāca pie secinājuma 5. panta kontekstā, ka nav noticis konvencijas pārkāpums. Kādus secinājumus var izdarīt no šīs lietas? Nu, attiecībā uz 3. pantu ir skaidrs, ka valstīm izriet pienākums pārliecināties, ka tajā valstī, uz kuru patvērumu meklētāji tiek izraidīti, viņiem netiks liekta adekvāta patvēruma procedūra, ja izraidošā valsts pati nevērtē patvērumu pieteikumu. Drošo valstu saraksti kā tādi nav pretrunā ar konvencijas 3. pantu, taču loģiski, ka valstu iekļaušana sarakstā nevar būt patvaļīga, bet tā ir jāveic pēc pamatot izvērtējumu. Un attiecībā uz 5. pantu var teikt, ka šajā lietā pirmo reizi ir vērtēta personas brīvības ierobežošana un 5. panta piemērošana sauszemes tranzīta zonām. Piemērot tie paši principi, kas lidostās, lidost tranzīta zonās, taču iznākums ir atšķirīgs. Bet nu, arī jāpiebilst, ka principi ir viena lieta, bet ļoti svarīgi katru lietu vērtējot ir katras lietas apstākļi, kas arī faktiski nosaka, protams, šīs lietas iznākumu. Vēl pabeidzot imigrācijas tēmu, es minēšu, ka vēl trīs spriedumi saskaras ar dažādiem imigrācijas aspektiem lieta ZA un citi pret Krieviju. Tajā lietā tika vērtēta vēlreiz 5. panta piemērojamība lidostas tranzīta zonā. Interesanti ir lieta ND un NT pret Spāniju, kur tika vērtēts 4. protokola 4. pants kolektīvās izraidīšanas aizliegums. Situācijā, kad personas pašas rada tādus apstākļus, kurā rodas jautājums par kolektīvo izraidīšanu proti, šī lieta bija par Spānijai piederošu anklāvu Marokas teritorijā, kuru apjož žoks un kur tiek veiktas periodiskas organizētas kampaņas, kad personas, kas vēlas iekļūt Eiropas teritorijā, masveidā simtiem cenšas pārkļūt pāri šiem te žogiem. Un tā tad arī iesniedzēja šādā veidā tika sagaidīts, ka viņi nokāp nost no žoga jau formāli Spānijai piederošā teritorijā, bet viņi tika izvadīti, policisti viņus izvadīja atpakaļ un nodeva Marokas policijas pārstāvjiem. Un tā tad jautājums, vai šādā situācijā tika pietiekami noskaidrots, vai personām tika noskaidrot viņa individuālie apstākļi, vai viņiem nav leģitīms mērķis, piemēram, iesniegt patvērumu pieteikumu. Protams, ir ļoti īpatnē situācija un detalizēta analīze, bet tātad secinājums šajā lietā ir, ka nav kolektīvas izraidīšanas aizliegums šajā lietā nav pārkāpts. Vēl pret Beļģiju arī ļoti interesants jautājums konvencijas 1. Panta kontekstā proti, vai vīzas pieteikums vēstniecībā ārvalstīs rada jurisdikcijas saikni ar valsti, kurā vēlas iekļūt. Un tiesas atbilde šo jautājumu ir negatīva, tātad nerada jurisdikcijas saikni. Tālāk es pāriešu pie otras lietas, kas ir saistīta ar vēlēšanām. Tās nosaukums ir Maģāra Ketfarku Kutujepārt pret Ungāriju, kas tulkojumā latviešu valodā nozīmē Ungāru divastaino suņu partiju pret Ungāriju. Un šī lieta attiecas uz politisko partiju vārda brīvības ierobežojumu apmēru. Tātad lietas apstākļi sekojoši partija, kas ir satīriski
vai izsmeļ politiskos procesus un valdību, attīstīja tāluruņa aplikāciju un aicināja vēlētājus iesūtīt anonīmus foto un komentārus, parādot, kā tie ir balsojuši un aicināja balsot ar nederīgiem biļetēniem, respektīvi padarīt biļetēnus par nederīgiem. Tās nebija parlamenta vēlēšanas, bet tas bija referendums, ko bija ierosinājis valdība par jautājumu, vai iedzīvotāji atbalsta Eiropas Savienības pilnvaras izvietot ne-ungāru pilsoņus Ungārijā bez valsts parlamenta piekrišanas. Un tātad opozīcijas partijas aicināja boikotēt referendumu vai nodot nederīgas balsis. Vēlēšanu komisija konstatēja, ka ir notikuši likuma pārkāpumi šajā gadījumā un sodīja partiju ar naudas sodu. Augstākā tiesa, kas vēlāk izskatīja lietu, arī uzskatīja, ka ir noticis pārkāpums, bet konkrēti aplikācijas izmantošana pārkāp principu, ka tiesības ir izmantojamas tikai tam mērķim, kam tās domātas. Proti vēlēšanu zīme ir domāta tikai vēlētāju balss nodošanai, nekādam citam mērķim. Tiesa nekonstatēja, tāda nacionālā tiesa nekonstatēja aizklāt vēlēšanu principu pārkāpumu, jo nevar identificēt personu, kas iesūta bildi vai komentāru. Iesniedzēji uzskatīja, ka ir noticis vārdu brīvības pārkāpums, jo aplikācija palīdz izplatīt viedokļus par politiskiem jautājumiem. Principi, kas ir svarīgi šai lietā, likuma paredzamībai īpaša nozīme vēlēšanu kontekstā, jo jāsaglabā vēlētāji uzticēšanās demokrātiju nodrošinošajām institūcijām. Vēlēšanas regulējošu likumu plaša un neparedzama interpretācija nav savienojama ar vēlēšanu tiesībām, kas nostiprinātas konvencijā. Tātad, ko Eiropas Savienības tiesa konstatēja? Pirmkārt, nav likuma regulējuma jautājumam par vēlēšanu biļetena fotografēšanu. Princips par tiesību izmantošanu tikai domātajam mērķim, kā tas praksē tiek piemērots, jo viņš ir diezgan plašs, reizēm tiesas prasa, lai būtu negatīvas sekas kādam subjektam, reizēm neprasa šādas sekas. Šajā gadījumā negatīvas sekas netika izskaidrotas nacionālajās tiesās. Kopumā tiesa konstatēja, ka likumiskais regulējums, kāds tas pastāvēja attiecībā uz šo jautājumu, uz aplikācijas lietošanu, nenovērsa potenciāli patvaļīgu politiskās vārda brīvības ierobežojumu. Tādēļ konstatēja vārda brīvības 10. Panta pārkāpumu. Nu, ko mēs kopumā varam secināt no šīs lietas ir, ka vērtējot politisko partiju vārda brīvības ierobežojumus balsošanas kontekstā, konvencija prasa precīzu likuma regulējumu, un šī prasība ir balstīta demokrātijas pašas aizsardzībā, jo neparedzamība politiskās runas ierobežošanā kaitē politiskajai diskusijai, balsošanas procesa leģitimitātei un galu galā tam, kā pilsoņi uzticās demokrātiskajām institūcijām un tiesiskajai valstī. Es domāju, šis ir labs pieturas punkts ar vēlēšanām saistīto procesu kontekstā, kas norisinās okeāna otrā pusē šobrīd. Vēl var minēt lietu Mugemangango pret Beļģiju, tātad Lielajā palātā izskatītu, kas arī attiecas uz vēlēšanu tiesībām, un šī lieta ir par procesuālām garantijām vēlēšanu strīdu izskatīšanai. Proti, ka Beļģijā parlaments pats vērtēja vēlēšanu rezultātus attiecībā uz vienu ievēlēto deputātu un nebija neviena cita institūcija, kas tiesa vai kvazi tiesa, kas arī vērtētu šo jautājumu un Eiropas Savienības tiesa konstatēja pirmā protokola 3. Panta pārkāpumu. Nākamā lieta, ko es gribētu minēt, ir SM pret Horvātiju, un tā tiec uz konvencijas 4. Pantu, verdzības un piespiedu darba aizliegumu, un īpaši cilvēku tirzniecības un prostitūcijas jēdziena
sasaisti ar konvencijas 4. pantu. Tātad šajā lietā iesniedzējs sūdzējās, ka privāta persona, ar kuru iesniedzēja attīstīja savas attiecības un dzīvoja kopā, fiziski un psiholoģiski piespieda viņu nodarboties ar prostitūciju. Šai personai tika izvirzīta apsūdzība par piespiešanu nodarboties ar prostitūciju, kas ir smagākais noziegums prostitūcijas kontekstā Horvātijā. Bet tiesa konstatēja, lai gan konstatēja, ka viņš ir organizējis prostitūcijas pakalpojums, tomēr nevarēja konstatēt, ka viņš ir vainīgs piespiešanā nodarboties ar prostitūciju attiecībā uz iesniedzēju. Un tā kā viņš tika apsūdzēts tikai par šo smagāko noziedzīgo nodarījumu, tad viņš tika attaisnots. Iesniedzējs sūdz Eiropas cilvēktiesību tiesā, ka valsts iestādes nav efektīvi piemērojušas pieejamos krimināla tiesību mehānismus, lai nodrošinātu cilvēku tirzniecības un prostitūcijas noziegumu atklāšanu un sodīšanu par tiem, pārkāpjot konvencijas 3., 4. un 8. pantu. Eiropas cilvēktiesību tiesa uzskatīja, ka šī sūdzība ir jāskata tikai 4. pānta ietvaros. Tad principi, kas ir svarīgi no šīs sprieduma, pirmkārt attiecībā uz cilvēku tirzniecību. Cilvēku tirzniecība nav minēta 4. pānta tekstā, tātad 4. pāns runā par verdzības aizliegumu vai piespiedu darba aizliegumu. Tiesa secināja, ka cilvēku tirzniecība ietilpst 4. pānta tvērumā, ja piepildās visi trīs kritēriji, kas izriet no Eiropas padomes konvencijas par cīņu pret cilvēku tirzniecību un arī Palermo protokolu. Tātad pirmais kritērijs ir darbība, piemēram, rekrutēšana, otrais kritērijs veids, kā tas tika darīts, piemēram, lietojot spēku vai draudus vai tam līdzīgi, un trešais eksploatēšanas nolūks, kā piemēram prostitūcija. Tiesa arī noteica, ka nav svarīgi, vai valsts ietvaros vai pārnacionāli tas tiek darīts. Un cilvēku tirzniecībai nav obligāti jābūt saistītai ar organizēto noziedzību. Attiecībā uz piespiedu prostitūciju tiesa secināja, ka tā pati par sevi var ietilpt 4. panta tvērienā, neatkarīgi no cilvēku tirzniecības. Bet tā var tikt vērtēt arī kopā ar cilvēku tirzniecību, tas ir faktu jautājums, tātad katrā lietā vērtējums jautājums. Attiecībā uz pozitīvajiem pienākumiem, kas attiecas, ja ir abas situācijas iepriekš minētās, šie pienākumi izriet jau no iepriekšējās prakses, no lietas Rancevs pret Krieviju un Kipru, ka ir jābūt pienācīgam likuma ietvaram, kas aizliedz šādas prakses un paredz sodu. Otrakārt, varbūt situācijas, kad valstī ir jāveic operatīvie pasākumi, lai aizsargātu upurus, cik tā tas ir saprātīgi iespējams. Un trešām kārtām izmeklēšanas pienākums. Attiecībā uz šo trešo procesuālo izmeklēšanas pienākumu izriet tie paši principi, kas attiecas uz otro un trešo pantu tiesībām, uz dzīvības un spīdzināšanas aizliegumu. Nu, šajā lietā Eiropas cilvēktiesība tiesa konstatēja, ka pastāvēja prima facie pierādījumi, ka varbūt noticis cilvēku tirzniecības un vai arī piespiedu prostitūcijas noziegums, jo faktiski apstākļi bija tādi, ka tātad šī privāta persona bija kontaktējusi upuri Facebook vietnē, piedāvāja darbu, nodrošināja vidi seksuālā raksturu pakalpojumu sniegšanai, atzina, ka ir lietojis spēku, aizdeva naudu, kas varētu uzvedināt uz domām par parādu verdzības piemērošanu. Iesniedzējs stāvoklis raksturojums kā mazaizsargāta persona pie šīs privāta personas tika atrasts ieroču arsenāls, prezervatīvi, iepriekš bijis tiesāts saistībā ar prostitūcijas noziegumiem. Tātad valstī iestājas procesuālie pienākumi konvencijas 4. panta ietvaros. Attiecībā uz to, kā izmeklēšana tika veikta, tā tika uzsākta ātri, taču netika noskaidroti acīm redzami svarīgi jautājumi. Attiecības abu personu starpā vai šī privāta persona kontrolēja, dominēja pār iesniedzēju,
To nevarēja noskaidrot, jo netika aptaujāti kā liecinieki personas, kas varēja sniegt svarīgi jautājumu. Kaimiņi, persona, kas izīrēja dzīvokli, citi liecinieki, netika pārbaudīti Facebook konti par saraksti. Tātad izmeklētāji šajā lietā pārlieku balstījās tikai uz iesniedzējas liecībām un netika vākti papildus pierādījumi. Un tiesa arī minēja īpaši, ka netika ņemts vērā tas, ka cilvēku tirdzniecības un piespiedu prostitūcijas upuriem var būt psiholoģiska trauma un nevēlēšanās pilnībā atklāt visu notikušo. Tātad kopumā šie trūkumi neļāva noskaidrot patiesās attiecības starp iesniedzēju un šo privātu personu. Un tātad vai bija notikusi eksploatācijas prostitūcijas nolūkos. Tiesa konstatēja 4. Panta pārkāpumi. Nu, galvenie secinājumi, kas izriet no šīs lietas, spriedums tātad paskaidro, kādi ir cilvēku tirdzniecības jēdzieni elementi 4. Panta ietvaros un to, ka piespiedu prostitūcija pati par sevi var ietilpt 4. Panta tvērienā. Un es domāju, ka jāceras, ka upuri ir īpaši ievainojami šādās lietās un tātad izmeklēšanai ir jāņem vērā sekas, kas no tā izriet. Pēdējā lieta, ko es gribētu pieminēt, ir lieta Muhamads un Muhamads pret Rumāniju, kas attiecas uz 7. Protokola 1. Pāntu, proti procesuālām garantijām ārvalstnieku izraidīšanas gadījumā. Un tātad situācija ir par izraidīšanu no valsts drošības dēļ, balstoties uz slepenu informāciju, kas iesniedzējiem netiek dota. Tātad lietas apstākļi bija sekojoši. Divi Pakistānas studenti studē universitātē Rumānijā. Rumānijas izlūkošanas dienas lūdz prokuratūrai uzsākt procesu, lai pasludinātu šīs personas par nevēlamām un izraidītu no valsts. Pamatojums vienīgais, kas tiek sniegts un ko redz arī vēlāk iesniedzēji, ir sekojošs. Tātad nopietnas norādes, ka iesniedzēji plānoja veikt darbības, kas var apdraudēt valsts drošības intereses. Tālāk nekas netiek konkretizēts. Tiesa pasludināja šīs personas par nevēlamām un uz 15 gadiem tātad viņiem liekta ieceļošana un, piemēram, administratīvu arestu līdz izraidīšanai. Līdz šim tātad iesniedzējiem nav atklāta vairāk nekāda informācija par iemesliem, kādēļ viņi tiek pasludināti par nevēlamām, bet nākamajā dienā tiek publicēta preses relīze, kur ir sniegti piemēri viņu darbībām, kas norāda uz atbalstu islāmistu grupai, kas ir ideoloģiski saistīta ar Al-Qaeda organizāciju. Un tā tad iesniedzēji tiek izraidīti no valsts. Viņi sūdzas par to, ka nebija pieejamas procesuālās garantijas, lai varētu sevi efektīvi aizstāvēt. Nu, galvenokārt par to, ka viņi nezin, par ko tieši viņi tiek turēti aizdomās. No valsts drošības apdraudējuma viedokļa. Svarīgi principi, pēc kuriem tiesa vadījās, ir tātad attiecībā uz tiesībām tikt informētam par izraidīšanas iemeslu, tiesa noteica to, ka šīs tiesības ir aprobežotas ar informāciju par svarīgajiem faktiskajiem elementiem, kas iestādēm liek domāt par draudiem valsts drošībai. Attiecībā uz tiesībām uz pieju dokumentiem lietā, tiesa noteica, ka ieteicams rakstveidā vai citā veidā nodrošina efektīvu aizstāvību informēt personas par dokumentu saturu un informāciju lietā. Tātad forma tiek atstāta brīva valstī, ieteicams rakstveidā informēt par dokumentu satu un informāciju, bet ne obligāti tas nozīmē, ka ir jādod pieeja pašiem dokumentiem. Kopumā ierobežojumi nedrīkst liekt šo 7. Protokola 1. Panta procesuālo garantiju pašu būtību, tai skaitā iespēju ārvalstniekiem iesniegt iemeslus pret izraidīšanu un patvaļīgu rīcību no valsts iestāžu puses. Nu, un ierobežojuma vērtēšanas metodoloģija ir pirmkārt tiesa skatās, vai
šie ierobežojumi iemesli, kādēļ netiek sniegts pamatojums plašāks, vai tas ir pamatots, un otrkārt, vai izrietošais apgrūtinājums no tā ārvalstnieka aizsardzībai tiek kompensēts ar citiem līdzsvarojošiem faktoriem. Nu, un šajā lietā tātad Eiropas cilvēktiesība tiesa pirmkārt vērtējot pienācīgo pamatojumu, Eiropas cilvēktiesība tiesa konstatēja, ka nacionālās tiesas vispār nevērtēja ierobežojumu nepieciešamību, kādēļ viņiem nevar sniegt informāciju tālāk. Nedz arī paskaidroja drošības apsvērumu raksturu, jo likums to neprasīja. Un attiecībā uz otro, no lietas materiāliem nevarēja saprast konkrēto rīcību, kas iesniedzējiem tika pārmesta, ar to, ka tiek uzskaitīti likuma panti, kas norāda uz iespējamu apdraudējumu, tas nav pietiekami, un par attiecībā uz preses relīzi, kas ir interesants elements šajā lietā, cilvēktiesību tiesa konstatēja, ka tas nav pietiekams savots, jo viņa nesniedza pietiekamu informāciju, pietiekam detalizētu informāciju, lai personas varētu efektīvi sevi aizstāvēt. Tātad viņi arī netika informēti par iespēju piekļūt slepenajiem dokumentiem. Rumānijā ir sistēma, ka ir speciālie advokāti, kuri var iegūt pielaidi slepenajiem dokumentiem. Tie advokāti, ko bija nolīguši iesniedzēji, viņiem nebija pielaidas, un valsts nebija nodrošinājusi, ka šie ārvalstnieki, ka viņi zina, ka ir šāda sistēma, kad advokātiem var būt pielaids. Un šajā lietā, ja advokāti prasītu pielaidi, fiziski nebūtu iespējams to saņemt saprātīgā laikā, pirms jautājums nav izlemts jau pēc būtības. Tātad kopumā, izvērtējot visus šos līdzsvarojošos faktorus, cilvēktiesību tiesa konstatēja, ka šie līdzsvarojošie faktori nebija pietiekami, lai kompensētu šo te ļoti tālajošo ierobežojumu. Tas ir nekādas informācijas nesniegšana par aizdomām, uz kuru pamati viņi tātad tiek pasludināti par nevēlamiem un konstatēja tātad konvencijas pārkāpumu. Nu, šis spriedums ir svarīgs ar to, ka tas precīzi nosaka procesuālos pienākumus un to vērtēšanas metodoloģiju ārvalstnieku izraidīšanas gadījumā, pamatojoties uz slepenu informāciju. Vēl mēs varam secināt, ka valsts rīcības brīvība procesos, kas ir saistīti ar 7. Protokola pirmo pantu, tātad procesuālajām garantijām ārvalstnieku izraidīšanas gadījumā, valsts rīcības brīvība ir plašāka nekā tajos procesos, kas ietilpst konvencijas 5. Un 6. Pantā, kad informācija, tad slepena informācija netiek sniegta, kad persona apstrīd apcietinājumu piemērošanu vai taisnīgas tiesas procesa ietvaros. Un šī rīcības brīvība attiecas uz to, ka valstī ir diezgan plašas iespējas noteikt, kādi līdzsvarojošie faktori var kompensēt to, kad slepenā informācija netiek sniegta. Bet arī tas ir skaidrs, ka ierobežojumi, kas tiek noteikti tiesībām zināt iemeslus, nedrīkst likvidēt procesuālo kodolu, procesuālo tiesību pašu kodolu. Tai skaitā iespēju sevi efektīvi aizsargāt, kā tas bija šajā lietā. Ar to es arī beigšu Lielās palātas interesantu lietu apskatu un būšu priecīgs vēlāk piedalīties diskusijā un atbildēt uz jautājumiem. Paldies!